Jēkabpils novada galvenajā bibliotēkā atklāta Gitas Losānes fotoizstāde Jēkabpilī ziemojošie putni. Šis ir mans hobijs, manā izraušanās brīvajā laikā, manā atpūta. 9 gadi atpakaļ ir iegādāta paspēcīga kamera, ar kuru varēja šos putnus redzēt tuvāk nekā ar aci. Un līdz ar to varu nofotografēt, vēlāk literatūrā atrast, atšifrēt putnus. Protams, manas zināšanas joprojām nav pilnīgas, visus Latvijas putnus es nepazīstu, bet ar katru gadu es iepazīstu arvien vairāk, īpaši nofotografējot. Gita atzīst, ka sevi par profesionālu fotogrāfi neuzskata, darbojas amatieru līmenī, dara to, kas patīk un sagādā prieku. Kamera viņai ir instruments, ar kuru putnus ieraudzīt tūplānā, jo nevienmēr tiem iespējams pieiet klāt pietiekami tuvu. Ar savām putnu fotogrāfijām viņa regulāri dalās internetā, sociālajā vietnē Facebook. Lai vēl vairāk iepazītu putnus, viņa ir iestājusies Latvijas ornitoloģijas biedrībā un apmeklē tās rīkotos pasākumus. Par savām veiksmīgākajām fotogrāfijām viņa stāsta kā par piedzīvojumu. Ļoti jauks piedzīvojums bija pagājušgad, tieši Lakstīgalu dziedāšanas laiks. Lakstīgala līdz šim bija tāda neveiksmīga bilde. Tagad, līdz ar to, kā pagājušgad ir tāda stiprāka kamera, labi iekārtojos, filmēju, tas fotografēju to Lakstīgalu. Ir labi sanāca un viss. Un tas Lakstīgala izrādījās nebija mans lielākais gūms. Es šeit pat Jēkabpilī, Daugavsalā, diezgan veiksmīgi safotografēju griezi, kuru pati ar savu aci es nekad arī nebija redzējis. Mēs visas viņu dzirdam, bet viņa ir ļoti reti pamanāms putnas, ļoti veikls, kurš slēpjas. Parasti mēs viņu tikai dzirdam. Nu, man sanāca veiksmīgas fotogrāfijas. Es teiktu, pagājušā gada pats. Lakstīgalas un griezes fotogrāfiju šajā izstādē nav, jo šeit redzami Jēkabpilī ziemojošie putni. Gita atzīst, ka mīl kustību un putnus fotografē pastaigu laikā. Slēpnī sēd reti. Gaidījusi laikam speciāli, nu praktiski necik, jo man, esmu kustīgs cilvēks, man uz vietas sēdēt nepatīk, slēpņos arī noteikti tas nebūs mans. Es dodos pastaigās un tad uz skaņu, uz kustību, nu ja vajag, tad arī paciešos, pagaidu, paklausos, varbūt tas putns pagriezīsies vairāk uz mano pusi. Bet noteikti tas ir pusstunda maksimums, varbūt uz vienas vietas, nu, ja tur ir ko noķert. Bet tā, nē, tas viss ir pastaigas kustībā ar mazām pauzītēm, ja ir ko vērts fotografēt. Gita atzīst, ka ar putniem sadraudzēties un panākt, ka tie uzticas un neaizlido, nav viegli. Tikai retu reizi kāds no tiem ļauj sevi aplūkot tuvāk, izrādot interesi par fotogrāfi. Galvenais, kas fotosesijas laikā ir jāievēro klusums. Tāpēc fotomedībās viņa dodas viena, citādi labus kadrus nenoķert. 9 gadu laikā Gitai sakrājies ļoti daudz Jēkabpilī un pilsētas apkārtnē mītošo putnu fotogrāfiju, tāpēc bijis grūts uzdevums atlasīt no visām 32 šai izstādei, kas bibliotēkā būs skatāma līdz februāra beigām.